Jau pēc pāris nedēļām gaidām saspringts periods mazajām un vidējām tirzniecības vietām. Iedzīvotāji, jo īpaši laukos vietējos veikaliņus izmantos arī kā naudas maiņas vietu, tāpēc jau tagad neliela veikaliņa saimniece Ļaudonas pagastā ir nodrošinājusies, lai arī gada pirmajās dienās savus pircējus varētu apkalpot ierastā ritmā. Mani tas absolūti nebaida, jo visa tā sistēma ir izstrādāta. Mums jau ir viss norganizēta eiro priekšpiegāde. Naudiņas jau būs, ko izdot jau 2. Janvārī. Mēs ciet netaisīsim veikalu, mēs strādāsim visas dienas. Un tepat mums pasta nodaļā arī varēs, mums iespēja būs samainīt. Tā kā tā nav nekāda problēma. Jau 20 gadu garumā pēc ikdienas pirkumiem ļaudonieši pieraduši doties uz labi zināmo dīvaru veikaliņu. Ne katrs var aizbraukt līdz novada centram, turklāt te viens otru labi pazīst, var izrunāties un savējam uzticēties. Tieši apusējā uzticēšanās ir ļāvusi izturēt konkurenci, krīzes laikus un turpināt pastāvēt. Uzskata Dace Vulfijuse, kas Ziemassvētku priekšvakarā svinēja sava veikaliņa 20. Gadskārtu. Izraugoties preci, Dace priekšroku dodot pašmāju ražojumiem, un pircēji to prot novērtēt. Lauku veikals ir kā savdabīgs barometrs, kas norāda uz ļaužu rocību un iztikšanu. Ļaudonieši netiek lutināti ar lielām algām un daudzskaitlīgām darba vietām. Grūtākais, laikam, ir mēneša beigas. Tad, kad tiešām nav tās naudas mēneša sākuma, tad ir bērnu pabalsti pensijas. Algas. Tad ir ienākums labs. Īpašniecība esot nodrošinājusies ar eiro uzkrājumiem, lai jaunā gada pirmās dienas noritētu bez liekas aizķeršanās. Vienīgi, teiksim, no tā viedokļa emocionālā ziņā. Man ļoti žēl no tā latiņa šķirties, jo tomēr 20 gadi roku rokā ar viņu riec. Atdodam mēs to savu valūtu, diemžēl. Tikmēr sastaptās pircējs par jauno valūtu nebēdā. Tāpat nākšot uz veikalu ar to, kas būšot kabatā. Vai nu pirmo reizi mūžā piedzīvota naudas maiņa. Viņam te vienmēr galiņa laba un paštetiņa ir, tāpēc mēs speciāli ejam ar kaimiņiem vienmēr. Laba prece. Jā, laba prece. Jā. Un kā jūs darīsiet jau 2. Janvārī, jūs nāksiet šurp ar eiro vai ar latiem? Kas mums būs, ja izterēsim tos latiņus, tad iesim ar eiro. Bet nē, 2. Vēl nē, vēl nē. Kamēr man pensija ir 15, tad jau līdz 15, no 15 tikai ar eiro. Tad jau nāksiet ar latiem vēl? Jā, noteikti ar latiem vēl. Mēs neesam tik gudri, kad ātrāk tur sagatavotu tos eiro. Kā jau vecenes. Bet kaut kur avīzēs neraksta par to? Ja ir gan tur, mēs jau pētījām, mums atsūtīja tur vienu žurnālu un mēs jau pētām, bet gan jau, mums jau daudz, es vēl skolā gāju, tad jau maina bija. Un pēc tam mēs jau pieraduši pie visa kā. Kā jūs darīsiet pēc 1. Janvāra, jūs nāksiet ar latiem vai ar eiro uz veikalu? Droši vien kā ar eiro, es domāju. Un kā jūs domājat, kur jūs ņemsiet tos eiro? Kur? Es domāju, ka mums te izdos tas eiro. Ja Latvijas dosim, eiro izdos. Pircēju veikalā netrūkst. Brīžiem pat izveidojas neliela rinda, cits ienācis siltumā autobusu uzgaidīt, cits ar kaimiņu parunāt. Mēs priekš viņiem cenšamies, mēs par viņiem domājam, jo mums cilvēks ir pirmajā vietā. Vienmēr un visur cilvēks ir pirmajā vietā. Līdzās gadumies rotājumiem dīvaros par 5 santīmiem var iegādāties gluži svaigas eiro monētas, gardas un no šokolādes. Jā, vēl tikpat patīkamu smirkļus kasē ieskaitot arī pirmās eiro zīmes.